Labi, tad 3, 2, 1. Nē, jūs loki. Šī ir mūsu dienas jaunā rokasgrāmata. 3, 2, 1. Nē, jūs loki. Šī ir mūsu... Iziet. Valdība tagad grib sīkāk pārskatīt to, kā mēs operējam. Un ja jūs tagad nepakļausieties, jums būs... Nu, viena lieta ir tas, ka pagājušo gadu mēs notvērām tikai vienu noziedznieku, Lūzi. Jūs arī izlaidāt no rokām bombu. Viens. Viena lieta ir tas, ka pagājušo gadu jūs notvērāt tikai vienu noziedznieku, Lūzi. Jūs arī izlaidāt no rokām bombu. Paģīvies. Āpsis. Aiziet. Tu, Jampampiņ, smeklētākais noziedznieks Latvijā. Tu to nevienam nepateiksi. Aiziet! Es teicu, ka tu esi lohs, un lohiem jāmirst. Es atkal sāku šmieties, lai šaibu filmēt. Aiziet! Es teicu, ka tu esi lohs. Vai patīk filmēt? Jā. Es teicu, ka tu esi lohs, un lohiem jāmirst. Nē. Es teicu, ka tu esi lohs, un lohiem jāmirst.